politiskā darba caurskatāmības vārdā es šoreiz jūs informēšu pa 2, 3, 4 un 5 tirāžu politiskās aģitācijas skrēlapiņā. 2. Tirāža, aptverot 420 eksemplārus, faktiski bija ļoti līdzīga pirmajai tirāžai. Vienīgā izmaiņa bija, ka vārds tika teikumā tika uzlikts sots 100 000 eiro apmērā, tagad arī bija ar trekno rakstu. Iepriekš kļūdas dēļ vārda pirmais burts te nebija ar trekno marķējumu. Pēc tam ar identisku skaitu sakoja pavisam jauns dizains. Trešā tirāža pēc savas būtības bija eksperimentāli. Es pilnībā apzinājos, ka tur iekšā būs šādas tādas kļūdas, ka to tirāžu izplatot, es viņu vienkārši rokās turvot, pārlasīšu, atradīšu kaut kādus punktus, ko varētu labāk sarakstīt. Pēc tam, veicot uzlabojumus, es izstrādāšu labāku tirāžu, kura gan pēc tās idejas būtības būs ļoti, ļoti līdzīga šai testa tirāžai. Un šo dizainu es izstrādāju šodien. Šodien es dobele viņu arī jau pa lielākai daļai izplatīju. 4. Tirāža ir hibrīds starp 3. Un 5. Tirāžu. Kamēr priekšpuse ir pilnīgi identiska trešajai tirāžai, tāpat kā priekšpusi no otrās tirāžas bija pilnīgi identiska pirmajai tirāžai, skrējlapas otra puse ir atšķirīga. Tur ir dažās vietās mazliet palabots teksts un vairs nav atrodams QR kods, jo šīs skrējlapas primāri es atdēmēju uz cilvēkiem, kuri nelieto internetu. Viņas primāri ir domāts senioriem, un QR kods vienkārši aizņem samērā daudz vietas, prasa samērā daudz tinti, un trešās tirāžas QR kods kaut kādu tehnisku iemeslu dēļ, pat vismaz no mana QR kodu lasītāja nespēja tikt izlasīts. Ar 360 eksemplāriem 4. Tirāža ir skaita ziņā visnelielākā. Tā ir tad sako 5. Tirāža, kura tāpat kā 1. Tirāža aptver 4200 eksemplārus. Šo tirāžu izplatīt nākošajās 3 dienās būs ļoti ambiciozs izaicinājums, pēc kura es droši vien būšu stipri izdedzis, bet tikai līdz ceturtdienai drīkst vēl vispār izplatīt skrējlapus, un pēc tam jau ir tas miera periods, kad atbilstoši priekšvēlēšanu aģitācijas likumam vairs neko nevar izplatīt. 5. Tirāžas otra puse, kur var redzēt arī manu foto, pēc būtības ir identiska. 4. Tirāžas otra pusi un priekšpuse ir mazlietiņ palabota, mazlietiņ modificēta, bet pēc idejas būtības ļoti līdzīga jau trešajai tirāžai. Tādi tad nu ir arī tie mani plāni pēdējām 3 dienām pirms vēlēšanām. Ļoti lielā un intensīvā apjomā es vēlos izplatīt skrējlapas. Šis izaicinājums būs ļoti enerģiju un laiku prasošs. Visticamāk pēdējā dienā, tātad ceturtdien, kad drīksties izplatīt skrējlapas, es došos uz kādu lielāku pilsētu, varbūt Jelgavu, varbūt arī Bausku, un tur tiešām tad pievērsīšu to fokusu daudzdzīvokļu māju rajoniem, tātad blīvi apbūvētai teritorijai, jo tieši tādā teritorijā ir iespējams izplatīt skrējlapas krietni lielākā
ātrumā, nekā tas būtu jau kad iespējams kaut kādos sauruma māju rajonos. Paldies, ka skatījāties!